Mūzikla zvaigznes bērns ir pirmais no maniem lielajiem skatuves darbiem, kas nav tapis kā pasūtījums. Tas ir ilgi lolots, ilgi cerēts un ilgi par to ir domāts. Un man prieks, ka šī gada nogalē beidzot tas nonāks pie skatītājiem. Mūzikla zvaigznes bērns, es spēlēju mežcirtēju sievas lomu un pats svarīgākais zvaigznes bērna audžumātes lomu. Es esmu mežcirtējs, kurš atrod zvaigznes bērnu mežā un pārnes mājās. Un tāpēc man ir ļoti liels prieks, kad es varēšu piedalīties šai mūziklā un parādīt, kāda ir patiesa vīrieša mīlestība un dvēsele. Un īpaši prieks ir par radošo komandu, kas strādāja pie šī darba. Mana pirmā sastapšanās ar Kārli Vērdiņu un viņa dzejas pasauli mani ļoti iedvesmoja. Mūziklā uzstāšos pirmo reizi. Esmu patīkami satraukta, gatavojos. Man ir fantastisks skatuves partners, vīrs, Uģis Roze. Tā kā varēsiet redzēt mūsu brīnišķīgo tandēmu. Man ir saviļņojams un ļoti liela vēlme parādīt jums, kā tas notiek mūzikā, Oskara Vaildas pasakā, jo pasaka jau ir tikai dzīve.